Mani sauc Oskars Vizbulis, man ir 46 gadi, un es joprojām nevienam neesmu bučojis dibenu. Es esmu piedzimis Ventspilī, pilsētā pie jūras. Rakstīt sāku, kopš es sev atceros. Tas nenozīmē, ka tās pirmās rindas, kuras es uzrakstīju, uzskat par kaut ko drausmīgi unikālu, bet es atceros, tad, kad pirmoreiz ieliku papīru rakstā mašīnā, tas bija padomu laikos, un es kaut kāds tur teikums uzsit, man šausmīgi patika skatīties uz to tekstu. Un teiksim tā, es mēģināju klausīties arī audio grāmatas, bet es viņas nedzirdu, man vajag lasīt, man vajag vienu teikumu pārlasīt, izlobīt kaut kādu jēgu un tā. Var cekot, tā rakstīšana jau iesākās, iestājos filozofos, daudz vajadzēja lasīt, daudz vajadzēja rakstīt. Un sāk strādāt žurnālistikā. Pirmā avīze, kur es sāku strādāt, bija Vakarziņas, kas tolaik viņas tikko sāk iznākt, viņa bija tik panākumiem, kā saka, bagāta, kad diena pat noņēma no sava laikraksta uzrakstu lielākais laikraksts latviešu valodā. Viņi pārlaboja lielākais rīta laikraksts latviešu valodā, jo Vakarziņām tirāži bija stipri lielāk, man liekas, 75 tūkstoši eksemplāru dienā. Tas daudz viņi iznāca aptuveni kaut kādos 3-4 dienā. Vakar avīze, tā varētu teikt. Un pēc tam kaut kā rakstīju. Un kaut kā visu laiku likās, kad vajadzētu kaut ko uzrakstīt, jo žurnalisti, kā saka, klusais sapnis ir nevis visu laiku intervēt citus, bet gribās arī kaut ko no sevis uzrakstīt. Nevis biogrāfiju, bet kaut ko tādu patiesu no sevis, kas ar tevi varbūt tās bijis un tā. Kaut kā tad 2012. Gadā, kad es nonācu slimnīcā, es palūdzu, lai man atnes datoru, un tad es sāku rakstīt vienu stāstu, kas ir jau praktiski pārtapis romānā, kur es ceru šogad piebeigt. Un tas romāns sauksies, ja vīrietis prasa runāt. Tā ir, protams, paša dzīve, un tajā sastaptie cilvēki, plus vēl dažādi veidi attiecības ar cilvēkiem. Tā dzīve ir jau tas galvenais izeju materiāls. Es tā reizēm, kad lasu citus rakstniekus, ko, protams, tagad neminējuši vārdā, intelekts ir, bet ar pliku intelektu rakstniecībā neizbrauks. Tev vajag būt kaut kādai pieredzei. Tāpēc it īpaši tas, manuprāt, attiecās uz prozas rakstīšanu. Es nezinu, vai pirms 30 gadiem. Ir, protams, bijuši izņēmumi. Dzejā tas ir savādāk. Tur ir tāda sevis dedzināšana, tā zibens. Bet prozā tās sevis dedzināšana noteikti mazliet savādāk. Es, piemēram, neticu šai teorijai, kad rakstot iespējams norakstīt no sevis nost. Man ir tieši otrādi. Ja es tā ieeju rakstniecības procesā, tad ir kaut kāds brīdis, kurā ir jāapstājas, un tad es sāku dzert. Bet tā kā es gan arī izvaino dzeršanas noliku karoti, tad es vairāk nedzeru diezgan ilgi un tā. Un tagad ir savādāks veids, es atradu, kā var no tā saspringuma tikt vaļā, ja tā varētu teikt. Vairāk es nožēloju, ka es savulaik sadedzināju savas melnbaltās fotogrāfijas negatīvu arhīvu. Un tagad es varētu no jauna uzkopēt bildes, jo es vēl piederu pie tās paudzes, kas prata fotografēt un pats attīstīja filmiņas ar bildes, kopēju vans istabā tumsā un tā. Bet manuskripts, man liekas, tiem gan ir jāsadega. Tas ir jāatstāj aiz muguras, kas ir bijis, novelkam svītu un ejam tālāk. Visa dzīve sastāv no kaut kādiem tādiem maziem posmiem, starp kuriem ir kaut kāds atskaites punkts. Un kā es smejos, tu var aiziet, ir, man liekas, afrikāņu teiciens tāds, tu var aizvest savu dēlu tik tālu, cik tālu tu esi bijis pats. Man liekas, ka šī manuskripta dedzināšana ļauj tev aiziet vēl tālāk, nekā ja viņi visu laiku pie tevis ir un tev tur kaut kā, nezinu, turpina iespaidot. Slinkumu nosaukšana gudrā vārdā to nepadara par ko savādāk izņemot slinkumu. Viss, man nav cita skaidrojuma. Vienkārši vajag. Es savulaik intervēju rakstnieku Frederiku Beigbederu, kurš teica, ka viņš var sākt rakstīt tad, ja viņš sevi noved līdz tādai garlaicības pakāpē, kad nekas cits izņemot rakstīšanu interesantāks viņa dzīvē nav. Man reizēm liekas, ka daudzos muzejos ir
radīts tāds priekšstats, ka rakstnieks ir nolicis spalvu uz papīra, viņš ir kaut kur izgājis un liekas, ka viņš tepat kaut kur ir. Bet varbūt tās, ka to konceptu var mēģināt kaut kā savādāk, kad varbūt tās viss ir uzrakstīts, viss ir kārtīgi salikts. Vai arī, kad tu var piedalīties manuskriptu šķirstīšanā, tur izmētāt papīru savādāk un kaut kā tā. Jo Anglijā ir viens tehnikas muzejs, kurā rakstīts, mūsu muzejs ir viens no retajiem pasaulē, kurā eksponātiem aizlikts atļauts pieskarties un tos pamēģināt. Man liekas, Nabokovam ir brīnišķīgs salīdzinājums. Tu pamosties un sapnis ir tā, kā asinis vēl nav sarecējušas. Un tad tev viss jāsteidz pierakstīt, jo tad, kad viņš sacieties, tu neko nevarēsi izdarīt vairāk.